Pirmā biznesa radio Projektors. Projektori ietveros šoreiz Pirmā biznesa radio studijā Dats Helman, korporatīvā ilgtspējas un attīstības institūta vadītāji. Tas skan nopietni, varētu pateikt pat ļoti sarežģīti, un tas arī acīm redzot kāds nozīmīgs projekts. Tātad galgalā, kas ir šis te korporatīvās ilgtspējas attīstības institūts un kāpēc viņš tika dibināts, radīts? Jā, tātad mēs esam biedrība, kas tika izveidota pirms 3 gadiem, 2011. Gadā, un to radīja, tā var teikt, tie Latvijas uzņēmumi no dažādām konsultāciju sfērām, kas gribēja biznesa vidi izglītot par atbildīgu un ilgtspējīgu uzņēmējdarbību. Tas nozīmē, ka ne tikai par biznesa vadīšanu šodien, bet arī ar skatu 10, 20 gadu un varbūt pat tālākā nākotnē. Tas ir labi, ieskatīties, piemēram, 100 gadu. Biznesa nākotnē, tas ir drosmīgs risinājums. Bet es tomēr saprotu, ka jūsu daļa no interešu lokiem ir saistīta, piemēram, ar tādu kā situāciju darba drošības jomā par nelaimes gadījumiem darbā, kas ir, varētu tāda jūtīga nervoza tēma. Kas šis ir pa pētījumu un kāpēc šai tēmai esat pieskārušies? Tāpēc, ka pirmkārt noteikti ir jāuzsver tas, ka jebkuras organizācijas ilgtspēja sākas tieši ar darba vidi un darbiniekiem. Arī jūsu radio noteikti panākumi ir atkarīgi no tā, cik profesionāli un motivēti cilvēki strādā komandā. Un līdzīgi ir jebkurā uzņēmumā un citā organizācijā. Vienīgi situācija Latvijā atšķiras ar to, ka mūsu pētījumi rāda, ka tad, kad uzņēmumam jautā, ar ko tad viņi saista savu ilgtspēju, tad pirmajā vietā ir preču un pakalpojumu noiets. Kvalificēti un motivēti darbinieki ir 5. Vietā un darba drošība, par ko mēs runāsim šodien, ir aptuveni 15. Vietā. Atcaucies, kas ir pēdējā vietā, ja no noslēpums? Tas, kas uzņēmumiem un iedzīvotājiem vispār kopumā liekas diezgan nesvarīgs, kas ir interesants rādītājs Latvijā, viņiem liekas, ka arī valsts ilgtspēju pārāk neietekmē tas, vai uzņēmums ir atbildīgs pret vidi vai nē. It sevišķi pret cilvēku, protams. Jā, un arī atbildīgu piegādātāju izvēle. Tas nozīmē, tas, kādus mēs partnerus izvēlamies, tas neliekas uzņēmumiem šeit Latvijā tik būtiski. Nu jā, arī privātā dzīvē ir ļoti svarīga partneru izvēle, bet tas, laikam, cits jautājums atgādina, ka Dats Helman un Viestura Salksnītis Pirmā biznesa radio studijā, bet atgriežoties tātad pie šīs tēmas, varētu teikt, darba vide Latvijā, kā jūs viņu vispār raksturojat? Tas, ko mēs esam novērojuši pateicoties tieši ilgtspējas indeksam, tātad novērtējuma rīkam, ko jau 5 gadus izmanto Latvijas lielākie un, kā mēs sakam, drosmīgākie un atbildīgākie uzņēmumi, un kas ļauj tā kā arī saprast, kas ir tās tendences darba vidē, mēs redzam, ka aizvien palielinās plaisas starp atbildīgiem un tālredzīgi domājošiem uzņēmumiem un starp tiem uzņēmumiem, kuri bieži vien neievēro pat minimālas darba aizsardzības prasības, kas jau ir paredzētas tiesību aktos. Varbūt par to, kāds šis gads ir bijis nelaimīgs, traumām bagāts vai mēs esam, piemēram, kas notiek uz ceļiem, mēs katru gadu CSDDF salīdzina asiņainais gads, asiņainie jāņi, šausmas, briesmas, kā? Jā, ja mēs šādi skatāmies, tad mēs varam uzskatīt, ka šis ir bijis asiņains gads arī darba vidas jomā, jo salīdzinot ar pagājušo gadu ir, faktiski var teikt, divkāršojies letālo nelēmas gadījumu skaits. Tātad saskaņā ar Valsts darba inspekcijas statistiku ir reģistrēti 40 nelaimes gadījumi darbā, vēl 12 arī tiek izmeklēti, kur cēlonis visticamāk varētu būt dabīgā nāve, bet tas, protams, arī ir diskutables jautājums, tāpēc, ka jautājums, kāpēc cilvēks dabīgā nāvē mirst savā darba vietā. Vai smags jautājums, bet es domāju, ka, lai viss lēnām nomierinās, paklausās varbūt mūziku, un es atgādinu, ka studijā Dats Helman, korporatīvās ilgtspējas un attīstības institūta vadītāja un Viestura Salksnītis. Paldies!